Smadzenes un skābeklis. Smadzenes ir fiziski savienotas un konstantā dialogā ar mūsu imūnsistēmu. Nākamā medicīnas studente. Tad es jums jautāšu. Jums kādreiz ir bijis tā, ka jums ir blackouts, jau smadzeņu migla, jūs kā esat gatavi, bet jūs neatceraties, ko blackouts, es gribētu teikt. Blackouts, es pirdarīju šo frāzi dzirdēt, tad, kad valdība teica, ka būs blackouts. Bet, nu, ir tā bijis, protams, kad ir, jā. A, kā slepošanā, kad nu, ir vienā brīdī tumšs gracīm, jā, tā? Nu, jā, kad tumšs gracīm. Nu, neaizmirstīs. Tā mēdz gadīties. Jā. Nu, lūk, un ir faktori, kas to var ietekmēt, nu, vairoga dziedzeris, pārslogota akna, detoks orgāns, cukuru līmenis sasniedz par daudz vai par maz, līmfas stagnāciju un hronisks stress. Es vairāk gribu par līmfas stagnāciju šodien, bet ja jums ir jautājumi, tad jūs mani prasiet. Man jautājums Patricija, tu saprati, ko viņi tikko pateica? Kas ir limfa? Tev ir skaidrs? Nu, es saprotu, jā. Es tā nemācēšu šobrīd izskaidrot. Labi. Limfa ir šķidrums ķermenī, kurā atrodas mūsu imūnsistēma un visas atkritumvielas. Jo jūsos, mūsos, katru dienu mirst tūkstošiem šūnas un viņas izdala atkritumus. Un arī vēderā baktērijas 2 kilogramu viņas, nu, rup sakot, kakā un izdala arī atkritumus. Un tas viss mūsos cirkulē. Ja mēs nekustamies, tad mēs vienkārši kļūstam toksiski. Nav skābeklis un ir aptumsums un ir skumjas un ir depresija un ir satraukums un tā ir iekaisums smadzenēs. Tā kā tas ir būtiski. Aicinājums kustēties, tas ir izriet automātiski? Jā. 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 Un otrs? Un otrs ir tas hroniskais stress. Jā. Stress, viņš ietekmē to, kā ķermenis regulē iekaisumu. Paga, ja viņa saka, viņa ir mandrāža, jā, tas ir tas no sērijas, tas stress? Noskaņojās. Noskaņojums? Nu jā, viņa noskaņo, lai viņai tā nebūtu. Bet tas ir vieglais stresiņš, tas ir adrenalīns, ko viņa var projecēt tieši tajā pozitīvajā virzienā. Teiksim, uz āru adrenalīnu. Bet ja tev viņa nav kur izlikt to stresu, tad viņš tevi akumulējās. Jā, viņa dodas distancē visu čau. Tajā brīdī stresas pārēt, vai ne? Jā, pilnībā. Jau no pirmās sekundes tas liekas dažreiz neticam. Jā. Bet sākumā varbūt tā nebija. Varbūt sākumā tu to stresu vairāk izjūt un nevarēji tā sasniegumos iepriecēt. Jā, un viss organisms ir pilnībā sastīndis. Nu, pilnībā, un tu nevar pabraukt vairs un tas ir norakstīts sacensības. Lūk, tā kā tas stress, viņš ir milzīgs faktors. Un emocijas, tā ir enerģija. Stress ir emocijas, emocijas ir enerģija. Un ķermenim vislielāko enerģiju prasa apspiestas emocijas. Ja mēs runājam par hronisku stresu, tas parasti ir kaut kas apspiestas, kaut kas emocijas iekšā. Tas neizrādīt tikai emocijas. Jā. Neizrādīt emocijas, tas ir slikti. Neizrādītas, nepārdzīvotas, neatrisinātas lietas. Viņas veido to hronisko stresu. Jā. Tas ir vienkārši, lai aizdomātu. Tā kā saka, neturiet sevi. Zin kā, nu. Tieši tā. Jā. Tieši tā. Bet ko, nu, tu jau dzīvo gadiem, gad desmitiem, kaut kādā brīdī tu esi noturējis sevi. Protams. Kaut ko redzējis un vienkārši nospiedis. A kā tev, Patrīs, nu, šī te lieta ar to sevi turēšanu, jā, gribas izrunāties ar kādu, bet, nu, labāk norīšu. Nu, ja man gribas, tad es arī izrunājos. Ir tā, kad, nu, tā patās jau, tu nevar to noturēt sevi un agri vai vēl tev nākas izrunāt. Svarīgi atrast arī cilvēku, kas ar tev parunā. Jā, manā gadījumā īstenībā tēts ir lielisks psihologs. Jā, nu, tas ir, jā. Jā, ne, jo pārsvarā jau tās reizes ir par to sportu, vai ne? Nu, jā. Tēts man visu laiku ikdienā pa lielam ir blakus, viņš man tik labi zina, ka tas viņam var visu teikt un uzticēt. Atver grāmatu un nolasi. Jā, tieši tā. Tevi. Dažreiz, viņš tiešām dažreiz pasaka to, un es pat jūtu, ka viņš jūt to, ko es jūtu. Ja redzi? Tētis. Tētis, jā. Jā. Tā kā, jā, lai būtu skābeklis smadzenēm, kustamies, dzeram ūdeni, no rīta palēkājam, masējamies ar pistolēm, rulējamies, daram visu, lai tikai būtu skābeklis. Un atceramies, ka visilgāk dzīvo nevis tie, kas visvairāk sporto, bet tie, kas visvairāk kustas. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv! Ja tev patīk šis video... Video, ja? Ja tev patīk šis video... Spied patīk!